Vai tas, ka nav jaunā valdība pašvaldībā, ir kaut kā uz bremzēm nolikuši kaut kādus darbus vai plānus? Jā, mēs nevaram pieņemt budžetu. Un nevaram pieņemt ne tāpēc, ka nav valdība, bet tāpēc, ka mēs nezinām valsts budžetu. Un kas ir sakars? Vispār jau Eiropas pašvaldību harta nosaka, ka pašvaldība ir tikai tad, nu tā jēga, tikai tad, ja pašvaldībai ir savi stabili iezīmēti savi ienākumi, kas nav atkarīgi no centrālās valdības. Tad tā ir pašvaldība. Jo pilsoņu kopums ievēl, stabili ir ienākumi, nu un tad kā te politiski lemj, kam tērēt vairāk, kam tērēt mazāk, vai turēt 100 policistus, vai 200, vai 10 teātri izrādes gadā, vai 30, tas jau ir politikas jautājums. Lūk. Un šāda te situācija, ka pašvaldības varēja stabili prognozēt savus ienākumus, bija līdz 2018. gadam. Bet atkal man diemžēl jāpiemin, nodokļu reforma tika realizēta absolūti ignorējot Eiropas pašvaldību hartu, kuru Latvija ir ratificējusi, un reformas rezultātā pašvaldības ieņēmumos būtiski zaudēja, jo tika samazināts iedzīvot ienākumu nodoklis. Šo samazinājumu vajadzēja kompensēt visu iedzīvot ienākumu nodokli, atstājot pašvaldībām. Tagad ir 80%, tā vajadzēja atstāt 100. Tas netika izdarīts, bet tika iezīmēts, ka ja pašvaldības saņem no kopējiem nodokļu ieņēmumiem mazāk nekā 19,6%, tad šo starpību valsts kompensē. Bet tas tika ierakstīts 18. gada budžetā. 19. gada budžetā nav. Un tagad izveidojās situācija nodokļu reforma rezultātā, kad uz katra gada, jauna gada sākuma pašvaldības nezin. Būs vai nebūs? Ja, piemēram, tas nav, tad pašvaldībām izveidojas nodokļu ieņēmumu samazinājums uzreiz 140 miljoni, ja turna par 19. gadu. 140 miljoni. Līdz ar to nav zināms. Būs 140 miljoni vai nebūs 140 miljoni? Nu, ja mums ir 2 miljoni iedzīvotāji, tad vidēji uz katru iedzīvotāju 70 eiro. Nu, ja kaut kur ir 10 tūkstoši iedzīvotāji, tas ir 700 tūkstoši eiro. Tā ir liela nauda priekšējiem jebkuras pašvaldības. Nu, ja ir 100 tūkstoši iedzīvotāji, kā Daugavpilī, nu nepilni. Nu, tad viņiem jau tas ir 7 miljoni. 7 miljoni. Tas ir vidēji cipari pa Latviju. Protams, kādam vairāk, kādam mazāk. Nu, tādā ziņā, protams, pašvaldības nu, ir ļoti, ļoti, ļoti neskaidrā situācijā. Bet par cik autonomās funkcijas pašvaldībām šā vai tā ir jāpilda. Tātad saistības pret kreditoriem ir jāpilda, saistības par pabalstu, izmaksu, pakalpojumu sniegšanu ir jāpilda. Līdz ar to situācija pēc 1. janvāra, ne no pirmās dienas, protams, viņa aizvien vairāk pasliktināsies. Nu tāda ir tā, tur ir tā krīze savā ziņā, bet viņa nav iestājusies, viņai ir liels potenciālais tādai būt. Ja iznāks, ka nevar izveidot to valdību, kaut gan es domāju, ka viņa, cik viņa ilga būs cita lieta, bet kaut ko iespējams sastiķēt izdosies, nu tā jau redzēsim, bet nu tas ir tā. Es gan esmu skeptisks, jā. Tad, un ja būs uz ārkārtas vēlēšanām, tad tās jau būs kaut kur jūnijā tikai. Nu tad tas ir nopietni, tad tas ir nopietni. Tas ir nopietni. Bet nu, var izmainīt likumu. Likums šobrīd runā par to, satversmi, kad, man liekas, ka satversmi, ka valdība iesniedz. Var izmainīt, ka valdība neiesniedz. Tā. Bet tas ir liels, iespēlēt liela problēma 19. Gadā, kuru nav tik vienkārši izlabot. Ar to, ka izmainīja likumu, līdz šim bija, ka viena 12. Daļa no aizdītā gada, tad 19. Gadā, viena 12. Gada no 18. Tagad izmainīja, ka no 19. Gadā, tā 3 gadu budžetā prognozētā, 1.12. daļa. Bet tas nerisina jautājumu. Ja tai 19. Gada budžetā nav paredzēts viss, kas bija jāparedz. Tas nav paredzēts.
Jāsaka gan, ka nav arī iespēja paredzēt, tāpēc, ka nav naudas. Bet, nu, tu pēc tam nokonstatēsi, ka viņi sāks strādāt. Jā, un Eiropa parādīs papildus finansējumu. Ja Itāļiem parādīt, tad mums jau nu vispār aci nepamirkšķināt. Un kā jūs prognozējat, vai Krišanam Kariņam būs tā iespēja veidot to valdību? Nu, Krišanas Kariņš ir ASV pilsons, pirmais viņa plus. Jā, un nu, es tikai saku, nu, iedomājieties, ka būtu nevis ASV pilsonība, bet Krievis pilsonība. Jā, bet nu labi, kas nav, protams, viens un tas pats, es to neapgalvoju. Lūk, nu jāsaka, ka Kariņam ir 21 balss Saeimā, jo es uztveru attīstībai paru un jauno vienotību, ka tas pēc būtības ir viens politisks spēks, kas ir izveidojies tur sastāv šobrīd no trījiem politiskiem spēkiem, tikai tāpēc, ka tur virkne, kā lai pasaka, aktīvu sieviešu savā starpā tās aplēsās, ka nevarēja atrasties vienā politiskā partijā, un otrs, ka tie, kas rūpējās, lai jaunajam laikam būtu nepieciešamie resursi, finanšu resursi, savas darbības un interešu nodrošināšanai, pēc tam tika pasūtīti, kas viņi tādi ir. Nu, tā rezultātā izveidojās trīs partijas, kas faktiski šobrīd nu, ir Saeimā pārstāvēts un pēc būtības tomēr veido vienu politisku spēku. Pēc būtības es nerunāju formāli. Un ar 21 balsi. Ar 21 balsi izveidot valdību var, un tā ir tā lielā šķirība starp Bordānu un Gobzemu. Pie tam viņiem daļēji sakrīt oligarhi, kas viņus komandē un finansē. Un tā kā viņiem tas ir tāds vienojošais faktors. Un ar 21 balsi, kas tur bija, Dombrovskis bija laikam 23, tā bija 21, Kučinskim tagad bija 21, straujuma ir apmēram. Tā kā tur tie no 21 līdz 24 tā visu laiku bijis. Tā kā faktiski tā ir standarta situācija, 21 balsi. Līdz ar to izveidot, es domāju, vajadzētu varēt. Protams, jautājums ir par Kariņu personīgi. Bet ja viņam teiks, ka jāiet, viņš ies, jo viņš nevar neiet. Jo rietumu baloži atnesīs viņam šo ziņu, tad viņš atdos, kā godprātīgs oficieris, sapratu. Nu, es nezinu, kā viņi to komandē, bet apmēram tā. Bet es neko nepārmetu. Es tikai saku, ka tas ir nu, objektīvas realitāte. Ja? To vajag uztvert bez emocijām. Tas arī nav nekādā veidā pārmetums. Kā jūs domājat, kāpēc tas politiskais spēks, nu, pēc jūs teiktu vienotais politiskais spēks, izvirzīja, nu, virza tagad, pagaidām neoficiāli, tieši Kariņu un runa pa Kariņu, nevis pa Pabriku, par kuru bija runas sakuma? Nu, tur ir pārskrējuši gana nopietni kaķi savstarpējās attiecībās. Nu, un līdz ar to, un tie oligarhiskie grupējumi arī savā starpā vairāk konfliktē. Un tāpēc Pabriks faktiski šajā ziņā ir upuris. Ja? Kariņš ir tālāks no tā visa. Tāpēc viņam tas var iznākt vieglāk nekā Pabrika. Kaut gan pēc manām domām Pabriks vairāk gatavs būt pa premjeru. Nu, tā. Ja to, tīri profesionāli. Tīri profesionāli, nu tā. Man tā liekas. Bet kaut gan nu, es ar viņu tik labi nepazīstu, lai tā dotu tādu nu, pietiekami izsvērtu vērtējumu. Tas drīzāk tādām sajūtām, jā, nekā. Nu, un Kariņš jau ir man zaudējis tiesu, jūs zināt, viņš man apsūdzēja dienas stāvokļa ļaunprātīgā izmantošanā, strīķē to lietu izmeklēja,
Un es tiku pilnībā attaisnots, atzīts par pilnīgi nevainīgu, valsts man samaksāja kompensāciju. Tā kā, nu, Kariņam ir saprotama, varētu būt saprotama vēlme atriepties Nelietim Lembergam, kurš izmantoja tiesiskas valsts instrumentus kā tiesu, lai sevi aizstāvētu. Pēc tam es jau neiesniedzu prasību tiesā, mani apsūdzēja krimināllietā, bet es tiku atzīts par pilnībā nevainīgu un, kā es teicu, saņēmu materiālu kompensāciju. Nu tā. Bet nu, tas ir mūsu, tā teikt, var teikt, viņš vadīja tajā laikā jauno laiku. Es aizvien vēl vadu Latviju un Ventspilī. Nu un viņš, kā jaunā laika vadītājs, varēja pie tā laika ģenerāla prokurora Maizīša pasūtīt kriminālu lietu pret mani, nodrošināt kriminālu lietas izmeklēšanu pēdiņās Knābā, Jutas Strīķes vadībā. Prokurors nosūtīja lejas, tam citu, uz tiesu. Nu, mani 2,5 gadu tiesāja. Nu, beigās atzina par nevainīgu. Nu, par ko nav pieņemts nerunāt, nerakstīt, ja kas. kas smagos noziegumos attaisnots, vienmēr smagos noziegumos apsūdzēt. Bet varbūt pa to laiku Kariņā kungs iemācījies ierakstīt oficiālais papirus nu, personas datas, kuri pēc likuma vajag. Jā, nu, pie tam, lai saprastu, kas pa ko atbild, domas priekšstājs, vai atbild vai neatbild domas priekšstājs par ministru kabineta rīkojumu izpildi. Ministru kabineta kārtības rulī ierakstīts, jā, ka atbildīgs par rīkojumu izpildi ir otrā paraksta licējs. Un tad, ja izlasām tajā rīkojumā, kas ir otrā paraksta licējs, pirmais paraksta licējs ir ministrs prezidents, un otrais ir ministrs. Un tur ir Kariņš parakstījies. Tad jāizlasa viens normatīvs akts un jāsalīdzina ar izdoto rīkojumu. Bet viņi 2,5 gadu apgalvoja, ka otrā paraksta licējs ir Aivars Lembergs. Kaut gan es nebiju ekonomikas ministrs, ja? Bet domas priekšsēdētājs. Tik triviāli un tik vienkārši. Bet tas netraucē lietu nosūtīt uz tiesu, tiesā 2,5 gadu. Tērēt laiku, naudu un neviens par to neatbild. Tiesiskā valstī. Tā. Ļoti tiesiskā valsts. Amerikāņu gaumē.